Labrīt, labrīt! Šajā pirms svētku nedēļā mēs šodien no Primend jaunā biroja atklājam mūsu pirmo webināru par IT ārpakalpojumu veiksmīgu biznesa stratēģiju, kuru mēs vadīsim kopā. Es esmu Dace, kolēģe Līga. Bet pirms mēs metamies iekšā stratēģijas izpētē, mazliet pastāstīšu par mums, kas mēs esam un kāpēc mēs varam jums izstāstīt par IT ārpakalpojumu stratēģiju. Tātad aiziet. Uzņēmums Primend nācis no Igaunijas, atvērts 2014. gadā Igaunijas pirmais birojs. Latvijā strādājām no 2019. gada un arī 20. gada nogalē atvērām savu biroju Viļņā. Tādējādi esam spējīgi izsniegt saviem klientiem visā Baltijā vienota servisa un kvalitātes pakalpojumus. Šobrīd mūsu komandā jau ir vairāk kā 100 darbinieku un kopumā apkalpojam vairāk kā 500 klientus visās 3 Baltijas valstīs. No tāda pakalpojuma viedokļa, tad mēs viņus varam iedalīt 2 kategorijās. Viens ir tāds tīri tehniskais IT atbalsts, viss, kas ir saistīts ar darbinieku atbalstu ikdienā un IT infrastruktūras uzturēšanu. Un otra tāda lielā daļa ir saistīta tieši ar Microsoft 365 vidi, kur arī esam saņēmuši jau 7. reizi gada balvu kā gada partneris. Un arī aizvadītajā gadā veiksmīgi nokārtojām 2 ISO certifikācijas, kas ir kā pamats mūsu darbībai visā Baltijā. Par to arī nedaudz vēlāk pastāstīsim. Mūsu misija ir radīt risinājumus cilvēkiem, kuri vēlas savus uzņēmumus padarīt veiksmīgākus un ar drosmi darīt lietas atšķirīgāk. Un tieši caur šo mēs arī strādājam tā, lai būtu vienmēr to vienu soli priekšā, gan kā uzņēmumam attīstoties un piedāvājot dažādus papildus pakalpojumus, gan arī caur mums palīdzot mūsu klientiem kļūt veiksmīgākajiem. Bet kāpēc būtu vērts izskatīt IT ārpakalpojumu? Un šobrīd ir tas periods, kad daudzi no jums strādā pie nākamā gada budžetēšanas, pie nākamā gada stratēģijas, varbūt kādiem jauniem pakalpojumiem, un tad ir tas brīdis, kad izvērtēt, tās izmaksas un arī savas kompetences. Un kas tad tas būtu tāds pirmais, ko varbūt vajadzētu izskatīt? Mums varbūt ir pierasts jau vairāku gadu garumā, kad mēs droši atdodam ārpakalpojumā gan grāmatvedību, gan HR, gan darba drošības pakalpojumus. IT varbūt tas ir tāds palicis novārtā, vai varbūt ir tāda pierastā drošības sajūta, ka ir kāds savs cilvēks uzņēmumā, bet šis ir varbūt viens no tiem aspektiem, ko varētu izskatīt, kad jūs vairāk savas zināšanas un arī finanšu līdzekļus fokusētu uz savu pamatu biznesu gan īstermiņā, gan ilgtermiņā. Otra lieta ir saistīta tieši ar piedāvāto pakalpojumu klāstu. Protams, ir ļoti daudz zinoši cilvēki mūsu klientu biznesos arī tikpat, kas strādā IT jomā, bet ir daži ierobežojošie faktori, kā piemēram cilvēkam ir tikai viena galva, un attiecīgi caur šo ir dažādi ierobežojumi tīri no zināšanā puses. Kā pakalpojums sniedzējs vai jūs paši, ja jūs to darat savā uzņēmumā, spējat adaptēties dažādu apstākļu ietekmē, tas, kas ir saistīts ar dažādiem ārējiem faktoriem, mums ir mainīgā pasaule ar dažādiem izaicinājumiem, vai arī tas, kas ir saistīts ar tīri reakcijas laiku, kas ir iešifrēts šajos 3 burtos SLA vai Service Level Agreement, kas nozīmē, cik jūs ātri varat reaģēt uz pieprasījumiem. Otra lieta, kas ir arī saistīta ar ārpakalpojumu, bieži ir tieši paredzama naudas plūsma un arī kvalitātes kontrole, kas, protams, ir šajā mūžam mainīgajā pasaulē laba lieta, ja vismaz kaut kas mums ir stabils. Nākamais, ko nereti aizmirst, ir tieši darbinieku labbūtība. Tas ir tagad tāds modes vārds palicis, bet vairāk mēs viņu skatāmies no tāda
vides sakārtošanas, dažādi papildus labumi, ja, lai mēs varētu piesaistīt darbiniekus. Bet dažkārt mēs aizmirstam par to, ar kādu tehniku cilvēki strādā, ar kādām programmām, kādas viņiem ir iespējas strādāt, gan attālināt, gan klātienē, gan sadarboties ar kolēģiem, klientiem citās valstīs. Un tad dažādi veidi ātrumu ierobežojošie faktori. Tā kā tas viss būtu tas, kas būtu skatāms tieši labbūtības sakarā. Un arī veiksmīga un uzticama sadarbība ar partneriem, jo tas, protams, ir reputācijas jautājums, un neviens negribētu nonākt situācijā, ka kaut kādi dati par citām kompānijām, klientiem vai partneriem kaut kur pazūd, un tas ir tāds, vēl papildus apstākļus, ko vajadzētu skatīties. Klienta perspektīva. Jā, tas ir tas, ko es minēju. Šobrīd tieši budžetēšanas un plānošanas fokusā strateģiskā pieeja. Uzņēmuma vajadzības, tiešām plāni, izaugsme, kaut kāda jauni produkti, jauni biroji vai kaut kāds tehniskā atbalsta pakalpojuma ieteikums no malas. Ja, tas, kas ir saistīts ar tīru attīstību. Tas, kas ir saistīts, piemēram, ar dažāda veida biznesa un to nodaļu vajadzībām. Ja, šobrīd jau tas IT visos mūsu departamentos iziet cauri. Jebkurā. Tas nav vairs tikai IT departaments, kas atbild tikpat labi. Tā ir grāmatvedība, kurai ir savas sistēmas, kuras kaut kur ir jāapglabā un jāuztur. Tikpat labi tas ir personāla nodaļa, kurai arī ir savas sistēmas, dažādi procesi, kur ir varbūt tās daudz manuālā darba, ko mēs varam automatizēt. Tas ir mārketings, tā ir pārdošana. Visam tam cauri vijās IT un arī viss, kas ir saistīts un tīri ar drošības aspektiem šajā fokusā. Fokus uz periodā svarīgāko, īstermiņš un ilgtermiņš. Te es vairāk domāju tās iespējas jums izmantot savus resursus, finanšu resursus, kas vienmēr, protams, ir ierobežoti, izmantot labākajā veidā. Piemēram, skatīties, kādas ir partneru iespējas izmantot dažādas tehniskos risinājumus iegādājoties vai viņus nomājot. Piemēram, mums ir tāds ļoti labs sadarbības partneris Grenke, kurš piedāvā pakalpojumus uzņēmumiem iekārtas ņemt nomā vai attiecīgi jau nopirktās kādas iekārtas tā kā atpirkt un tā kā jums atsaldēt, ja tā varētu teikt, jūsu finanšu līdzekļus, kurus jūs jau tad varat ieguldīt attiecīgi tajā, kas jums nes peļņu. Tas ir kaut kāda vai noliktavas vai kaut kāda ražošanas līdzekļi, varbūt tādās lietās tā kā skatīties. Vai arī, piemēram, tad, kad jūs mainat kaut kādu tehniku, vai jums šī brīdī šī nauda vairāk ir vajadzīga tīri tā kā pamatdarbības nodrošināšanai, vai viņa ir ieguldāma kādos pamatlīdzekļos. Varbūt tas ir kaut kāda risinājuma ar papildus garantijām, lai nemainītu tādā brīdī tehniku. Un visu tā teikt, kopskatu, regulārs monitorings par esošo situāciju un arī analītika par to, kas un kā notiek uzņēmumā tīri no IT prasībām. Jo, protams, ir dzirdēts, kad klienti stāsta, mums jau ļoti reti kaut kas notiekās, bet tas ir viens no rādītājiem, kad jūsu IT iespējams ļoti labi strādā. Jo, ja kaut kas lūst, tad tas jau ir tāda, pilna skaidra indikācija par to, kad kaut kas nav izdarīts līdz galam, vai varbūt ir jau pienācis laiks mainīt. Bet, ja lietas nelūst, tas nenozīmē, ka neviens nestrādā. Tas nozīmē, ka aizmugurē ir ļoti, ļoti daudz darba. Iespējams, kādam no jums, kas šodien skatās vai vēl skatīsies šo webināru ierakstā, jau ir savs IT ārpakalpojums. Tad jūs jau esat uz tā ceļa, kā atsvabināt savu mentālo potenciālu tieši jūsu biznesa vajadzībām. Un šeit mēs apvienojām tādus dažus punktus, kurus būtu vērts pajautāt jūsu IT ārpakalpojumu uzņēmumam. Kāds ir tas saucamais klientu pievienošanas process? Mēs viņu šeit iekšā saucam par tādu kartēšanu vai onboardingu. Un tas ir process, kura laikā mēs saprotam visu, kas ir saistīts ar konkrētā klienta
IT infrastruktūru un arī darbības veidu. Jo, protams, tehnika ir tehnika, bet saruna ar klientu tas paver diezgan daudz papildus informācijas, kas ir svarīga, lai mēs labāk varētu sadarboties. Šajā procesā tad mēs veicam arī visu iespējamo, kas ir saistīts ar dokumentēšanu, arī tādi ierosinājumi par uzlabojumiem. Tāds pirmais kopējais skats. Kāds ir jūsu pašreizējā IT ārpakalpojuma uzņēmuma pieteikumu un zvanu reģistrēšanas un uzskaits rīks? Jo tikai caur šo ir iespējams kontrolētā veidā pārvaldīt un arī savā veidā sadalīt pēc prioritātēm šos pieteikumus. Ja? Jo, piemēram, ir kaut kādas tehniskās ķibeles, kas varētu būt, kas ietekmē visu uzņēmumu darbību, tad tas ir ļoti tāda augstas prioritātes notikums. Un otra daļa ir saistīta, ar kādu jauna darbinieka datoru iegādi un sagatavošanu, kas, protams, arī ir svarīga lieta, bet, ja būtu jāizvēlās starp diviem, tad pirmais noteikti būtu tas svarīgākais. Tā kā vai šāds rīks tiek izmantots un vai jūs varat saņemt šādus datus un vispār saprast, cik daudz tiešām šo zvanu un pieteikumu nāk uz jūsu partnera telefoniem. Dažādi infrastruktūras monitoringa rīki. Šis ir veids, kā varam jau proaktīvi paredzēt, ieraudzīt un arī proaktīvi novērst dažādas tehniskas ķibeles. Mēs smējamies, mums televizorā parādās sarkani ieraksti, un mēs jau redzam, ka kaut kas klienta infrastruktūrā nestrādā tā, kā tam vajadzētu būt pēc labākās prakses, un mēs jau paši varam novērst to. Klientam nav jāsagaida šis brīdis, kad sistēma neiet, un tad ir jāzvana. Tas arī ir ļoti labs rīks, kā dažāda veida, drošības lietas centralizēti palaist un attiecīgi ietaupīt laiku un vienotā veidā uzraudzīt jūsu infrastruktūru. Un pēdējo, ko mēs šeit piemitinājām, ir viss, kas ir saistīts ar iegūto datu analītiku, nolūkā uzlabot jūsu kā uzņēmuma efektivitāti. Mēs paši izmantojam Microsoft Power BI rīkus, kurā tad mēs arī varam skatīties jau tīri sīkā griezumā pieteikumu vai zvanu tēmas. Mēs varētu saprast, vai arī ir kādi tehniski risinājumi, kas varētu, novērst šo pieteikumu atkārtošanos, vai tas ir kādu apmācību jautājums, kas varētu risināt, lietotāju ikdienas pieredzes uzlabošanu. Protams, viss, kas arī ir saistīts ar tīri infrastruktūru kopumā un tās uzlabojumiem nākotnē, kas arī dod tādu papildus iespēju nākotnē plānot tīri budžeta līdzekļus un arī visu, kas ir ar kaut kādu tehnikas nomaiņu saistītais, vai arī papildus jaunas lietas, tad, kad bizness attīstās. Un tā ir visa tā analītika, ko IT partneris strādājot ar jums ikdienā iegūst un var pēc tam dot jums atpakaļ saiti, kā uzlabot savu tehnisko infrastruktūru. Jā, tas būtu tādā īsā ieskatā, kam būtu jāpievērš uzmanība brīdī, kad jūs sākat strādāt pie šīs jomas, bet mēs pastāstīsim arī mazliet vairāk, došu vārdu kolēģei Līgai par to, kā tad mēs strādājam un varbūt kaut kas no tā varētu būt interesanti vai vērts apsvērt. Paldies, Dace. Jā, labrīt visiem, kas ir aizbrīvējuši laiku, lai pievienotos mums vai skatās šo nedaudz vēlāk. Tad es gribētu ar jums šorīt padalīties, kā to darām mēs, kādus rīkus mēs izmantojam, ko mēs no tā varam iegūt un ko mēs no tā iegūtā varam piedāvāt jums. Tad šeit jūs arī redzat galvenie rīki, ko mēs izmantojam pieteikumu administrēšanas un pārvaldības nolūkā ir Halo PSA. Salīdzinoši nesen ieviests Primendā, taču jau diezgan labi ir iedzīvojies un ar mērķi apvienot vairāku rīku funkcijas. Tagad mēs visu uzņēmumus izmantojam vienu.
Bildix programma mums nodrošina zvanu reģistrēšanas un ieraksta funkcijas, kur tad savukārt no tā mēs nepieciešamības gadījumā varam pārliecināties, vai tiešām tas, kas ir palūgts, pajautāts, izdarīt, arī ir ticis izdarīts, vai varbūt ir kādi pārpratumi gadījušies. Milzīgs palīgs ikdienas darba nodrošināšanā mūsu atbalsta komandai ir IT Glue. Kā redzat, arī viņu sauklis ir We Love Documentation. And we should, jo bez dokumentācijas nekādīgi, jo katra klienta situācija, infrastruktūra, biznesa vajadzības, iekšējie procesi, dažādu apstiprinājumu, visas šīs kārtības un nepieciešamības var būt tik ļoti dažādas, ka mums ir jādokumentē pilnīgi ikviena lieta, lai mēs patiešām varētu nodrošināt vislabāko iespējamo pakalpojumu saviem klientiem. Tad jau pieminētais Power BI brīnumdaris, kurā mēs varam atrast jebko un ieraudzīt arī tādos griezumos, kādos mēs to iespējams pat neesam iedomājušies, kā mēs to varētu redzēt. Respektīvi izcils rīks, kurā mēs varam analizēt gan savus iekšējos uzņēmuma datus, gan arī piedāvāt pārskatus klientiem par pieteikumiem, izpildītiem, neizpildītiem, gan SLA, gan laika ziņā, gan kategoriju ziņā dažādos griezumos, no kā tad mēs arī varam piedāvāt kādus risinājumus uzlabojumiem ar mērķi, protams, padarīt efektīvāku šo te sadarbību, tādējādi samazinot izmaksas. Un jau arī pieminētais Zabiks, tikai tagad nosaukts vārdā, rīks, kas ir mūžīgi dzīves, aktīvs un darbojošs, un kas monitorē klientu serverus un citu infrastruktūru, lai mēs jau saulēcīgi zinātu, ka būs iespējams nepieciešams novērst kādu incidentu. Tad šis jau pieminētais Hello PSA rīks, kurā mēs, protams, aizkrēslojam to, ko mēs nedrīkstam jums rādīt, lai kā mēs gribētu, bet nedrīkstam. Tātad rīks, kurā faktiski ir iespējams vieglā un vienkāršā veidā pārvaldīt un redzēt visus ienākušos pieteikumus, vai tas būtu telefona zvanā saņemts vai e-pastā saņemts. Un šeit mēs arī redzam, ar kuru no pieteikumiem, kuram speciālistam būtu jānodarbojas primāri, redzam prioritātes, ar kādām tad nepieciešams to apstrādāt, cik mums ir palicis, ir vēl laiks, vai ir jālūdz kādam citam iesaistīties, ja mēs redzam un saprotam, ka nepagūsim noteiktajā laikā. Īsāk sakot, vienkārši viegli pārskatāms rīks, ar kura palīdzību mēs, organizējot savu darbu, spējam nodrošināt apsolīto pakalpojumu kvalitāti klientiem. Jo katrai krāsai, katrai kolonnai, katrai vērtībai šajā skatā, ko jūs redzat, ir nozīme un visiem ir skaidrs, kas ko nozīmē. Tad par pašu pieteikuma saturu, no kā tad faktiski arī izriet, kāpēc mums ir tik daudz pieejamu datu analīzē. Ir tas, ka mēs katrā pieteikumā identificējam gan klientu, gan šo te problēmas vai situācijas pieteicēju, lai vēlāk mēs varam analizēt datus dažādos griezumos. Un šajos pieteikumos mēs arī redzam gan šo te SLA laiku, kāds mums ir palicis pieteikumu izpildīšanai, gan arī dažādas citas daudz lietas, kā, teiksim, kad pieteikums ir saņemts, kad pieteikums ir aizvērts, kādas aktivitātes ir veiktas, lai šo pieteikumu atrisinātu, vai ir iesaistītas varbūt vēl kāds mūsu sadarbības partneris, ja tas ir bijis nepieciešams, un, teiksim, tā visa šī pieteikumu vēsture tiek uzskaitīti, saglabāti, un visi šie dati, ko mēs iegūstam, izveidojot vai saņemot katru jaunu pieteikumu, mēs tad attiecīgi tālāk varam izmantot šo visu informāciju, lai tiešām to pētītu, analizētu un mēģinātu kļūt aizvien
efektīvāki un produktīvāki. Līga varbūt vairāk no tāda tehniskās puses. Es ieliku savus piecus, kāpēc par to, kā tas izskatās no pārdošanas puses. Tā kā tā ir tā joma, kurā es darbojos attiecīgi, tad strādājot jebkura klienta kartiņā, es redzu visu, kas ar viņu notiekās. Kur ir šīs tehniskās ķibeles, kāda mums ir arī visu šī izpildes laika, un tad tev tā saruna ir daudz savādāka, lai tu varētu tā kā ikdienā turpināt par kaut kādu sadarbības uzlabošanu, par kaut kādiem projektiem, jo tas ir tāds nebeidzamais darbs visu laiku. Tā kā tāda kopējais skats. Jā, un tad par līdz kopējam skatam mēs vēl tiksim. Līdz kopējam. Bet šeit vēl nedaudz par tieši tām pārvaldības funkcijām, kas ir ļoti būtiski, tiešām tāda stabila, nepārtraukta pakalpojuma nodrošināšanā ir tieši tā informācija, kas mūsu gadījumā mēs visus ar klienta saistītos jau datus minētos procesu aprakstus, apstiprināšanas kārtības un dažādas piekļuvju matricas un ko tik vēl ne, mēs visu glabājam šajā rīkā, ko sauc par IT-glū. Tur tajā pašā vietā mēs redzam arī pilnīgi visas mūsu klientu iekārtas, visu teiksim, tā infrastruktūras tīklu, visu, kas mums ir nepieciešams, lai mēs varam atrisināt jebkāda veida tehniskās problēmas, kas pie klienta var notikt. Un savukārt tad mūsu otrā galvenajā rīkā Halo mums tad ir šī operatīvā darba informācija, ja to tā var nosaukt, visi klientu pieteikumi, klientu kontaktpersonas, jo mums vienmēr ir jāpārliecinās, kas un no kurienes ar mums ir sazinājies. Un tad no šīm abām galvenajām, teiksim, tā sistēmām mēs tad arī iegūstam visus galvenos datus analītikai, lai mēs varētu, teiksim, tā divi zaķi ar vienu šāvienu, gan savu sniegto pakalpojumu kvalitāti uzlabot, gan arī piedāvāt saviem klientiem, sadarbības partneriem dažādus ieteikumus, uzlabojumiem, savukārt viņu, teiksim, tā infrastruktūrā un iespējams pat arī procesos, jo mēs redzam, ka kaut kas iespējams iet ar līkumu, nevis pat taisnoja. Jā, kontaktpersonas ir īpaši svarīgas, ja kāds grib kaut ko jaunu nopirkt. Absolūti. Lai tad ir jau saskaņošanas process, bet arī tas, ko pie procesiem, tāds vēl ikdienas piemērs, piemēram, tas pats pieminētais jaunais darbinieks. Tad mēs zinām, kad ir jauns darbinieks, piemēram, pārdošanas nodaļā, viņš strādā ar tādām sistēmām, viņam būs nepieciešams tādas licences. Tad, saņemot šādu darbu uzdevumu, mūsu speciālisti jau uzreiz zina, kādu datoru ir jāpasūta, kādas licences jānopērk, kā jāsainstalē. Tas nozīmē, ka tas ir ātri. Mums nav katru reizi jādara viena un tā paša apstiprināšana. Mēs to izdarām sākotnēji un nodefinējam. Piemēram, šeit ir pārdošanas datori, vadības, nezinu, kādi projektētāji, kam ir kaut kas ļoti specifisks, un tas pēc tam ir ļoti ātri. Un arī no tāda, teiksim, pārvaldības viedokļa vienkāršāk, jo datori ir unificēti, un arī uzņēmumam ir tā kā jau paredzams izmaksas, jo ir vairāk vai mazāk skaidrs tas cenu diapazons, kāds viņš būs, un tad arī var plānot uz priekšu. Tā kā tāds viens piemērs par tiem procesiem, kāpēc ir svarīgi izveidot, un tas būs ātrāk gan klientam, gan arī tam uzņēmumam, kas apkalpo šo konkrēto klientu. Yep. Un tad tā lieta, kas varētu interesēt, iespējams, ka jūs, ir tas, ka mēs ļaujam ieskatīties vienā no savām sistēmām arī klientiem, un šāds aptuveni izskatās klienta skats mūsu Halo PSA sistēmā, kurā tad attiecīgi tās personas, un arī ne visi darbinieki, protams, tās personas, kurām ir ļauts ielūkoties un pārvaldīt, tad šeit var redzēt pilnīgi visus pieteikumus gan par uzņēmumu, gan jūsu privātos, personīgos, kādi ir mūsu vispār visi pakalpojumi vai produkti, ko mēs piedāvājam.
un ir tad arī šī te atskaišu sadaļa, ja teiksim, tajā pašā budžetēšanas kontekstā jums ir jāieliek kāds cipars, vēlams droši vien mazāks nekā iepriekšējā gadā, tad jūs droši ar šo te atskaišu palīdzību varat atrast un saprast un izpētīt, cik tad patiesībā jums ir bijusi tā vajadzība izmantot IT pakalpojumus. Un arī, protams, kā jūs redzat, tur nedaudz zemāk ir tāda sadaļa kā Recent Activity, kur var iegūt arī tādu kopēju priekšstatu par to, cik tad vispār ne tikai es, kā iespējams viena no personām, kam ir piekļuve šai sistēmai, bet arī, ko mani pārējie citi kolēģi, cik bieži vai nebieži izmanto vajadzību risināt kādus IT jautājumus. Tad visa tā aktivitāte arī ir redzama un no šejienes ir pat iespējams tik detalizēti piekļūt, ka jūs varat katrā pieteikumā, ko es rādīju dažus slaidus atpakaļ, jūs varat piekļūt un apskatīties, kāds ir status un burtiski sekundes simtaļā redzēt, ja speciālists ir veicis kādas izmaiņas, piezīmes vai veicis kādas darbības. Tā kā iegūt vēl ātrāk iespējams informāciju nekā saņemot atbildi e-pastā no mums. Jā, te nav jābaidās, ka tas būs kaut kas ļoti tehnisks. Šeit ir ļoti skaidri aprakstītas darbības par to, kas ir teikts, ar ko kāda ir izcinājumi bijuši. Ja? Un to var izmantot tikpat labi cilvēks, kuram nav IT tāda priekšzināšana vai zināšanu bagāžas, tikpat labi arī IT cilvēki. Ja? Tā kā mums tie sadarbības modeļi ir dažādi, ir gan no uzņēmumu, kuriem savs iekšējais IT dienas, kas vairāk fokusējās tiešām uz tādām biznesa specifiskām lietām, sistēmu izpratnēm, uzturēšanām un kaut kādus mazāk pievienoto vērtību, teiksim tā, sniedzošus jautājumus atdod ārpakalpojumā, gan arī cilvēks, kurš tā kā ir kopēji atbildīgs par to, un mēs pāraugam visu, un tad tādā kopējā darbā mēs caur šo skatu godīgi un atvērti varam parādīt, kas tad notiek konkrētā uzņēmuma IT pieteikumu sfērā, ja, un kur tos uzlabojumus meklēt. Tā kā, jā, tas noteikti nav jābaidās prasīt, ja tās sistēmas jūsu IT ārpakalpojumam ir pieejas un skatīties, tas pat vairāk ir arī tādā savai izpratnē, jo IT jau parasti ir tāds ļoti liels, varbūt dažiem tāds nevisai ērts jautājums, par ko grib runāt, bet sākt ar mazumiņu, skatīties ikdienā, un tad tas ir veids, kā to pieredzi arī un to zināšanu bagāžu uzkrāt. Mūsu praksē arī tā pieredze ir dažāda. Mums ir klienti, kur mēs sadarbojamies tikai ar uzņēmumu iekšējo IT cilvēku, un ir tādi uzņēmumi, kur mēs faktiski sadarbojamies tiešā veidā ar biroja administratoru. Un kā vienā tā otrā gadījumā mēs nonākam pie tā vēlamā rezultāta. Tā kā viena no lietām, ko mēs cenšamies praktizēt, arī runāt tajā valodā, ar ko mēs sarunājamies. Lūk. Tad retoriskais jautājums auditorijai, kur un kā glabājas jūsu uzņēmuma paroles. Jo tādā digitālajā tehnoloģiju laikmetā dzīvojot, patiesībā viss, kas mums ir informācija. Un tad jau Dacis pieminētie kvalitātes un drošības vadības standartu certifikāti, ko mēs esam ieguvuši, mums ļauj skaļi teikt, ka pie mums visu klientu, visa sensitīvā informācija glabājas patiešām drošā un kontrolētā vietā un veidā, un mēs nepārtraukti sekojam līdzi aktivitātēm šajos jautājumos un uzlabojam gan paši savu drošību, gan līdz ar to arī, protams, nodrošinam šos te pakalpojumus klientiem tādā līmenī, kādā mēs nodrošinam to sev. Tā kā, jā, teikt maz piebildu, ko es vienmēr tādās iepazīšanās sarunās potenciāliem klientiem un arī partneriem stāstīt par mums uzsver, ka IT ārpakalpojums ir mūsu biznesa. Tad mēs esam ieinteresēti jūsu veiksmē, un jūsu veiksme ir saistīta ar IT drošību. Un tāpēc arī bija toreiz tas mērķis
iet uz šo ISO 27001, lai nodrošinātu primāri sev un arī visiem klientiem. Es jau sākotnēji jau smējos, ka sākām strādāt Pentagonā, viena parala, otra parala, bet drošības mūsdienās nekad nav par daudz. Ja? Varbūt viens liekas solis var izglābt daudzus tūkstošus eiro vai pat dažbrīd arī visā biznesā, teiksim tā, tālāk pastāvēšanu. Jā. Un tad šis ir tas kopējais, ko man gribējās kā tādu ķirsīti uz kūciņas, ka bez tā, ka mums ir visas šīs Microsoft 365 lietas, lietotāju atbalsts, dažādi tīkla un serveru un kas tik vēl ne SharePoint un visādi citādi pakalpojumi. Mums ir tāda tendence skatīties un pētīt lietas arī zoom out vai helikoptera skatā. Un tāda lieta, ko mēs patiešām uzskatām par milzīgu vērtību tajā veidā, kā mēs darām lietas, ir tas, ka mēs patiešām pievēršam uzmanību un strādājam ar klientu atsauksmēm. Mēs tās apzināti jautājam, jo mums interesē, mēs pētām un skatāmies un mēģinām sasniegt aizvien labākus un labākus rezultātus, un mums tas patiesi arī izdodas. Mums ir tāda brīnišķīga lieta kā klientu panākumu vadība, kas ietver gan tehniskas lietas, gan procesiem saistītas lietas. Mēs pētām un skatāmies visu šo iepriekš jau pieminēto mums pieejamo informāciju un datus un analizējam, lai piedāvātu labākos risinājumus. Un arī tāda lieta kā attīstības plāni, kurus veido kopā pārstāvji no dažādām funkcijām un nodaļām, katrs no savas perspektīvas un skatu punkta. Un tie attīstības plāni ir domāti tikai un vienīgi mūsu klientiem, jo mums nav vienalga. Jā, tā attīstība plāna, tā ir tāda atsevišķā ļoti nozīmīga daļa, tas, ko es ikdienā arī dzirdu, runājot ar uzņēmējiem un uzņēmumu pārstāvjiem par to, ka IT ārpakalpojums ir, bet varbūt tās kādreiz pietrūks tiešām tāda ieteikumu, uz kurien iet, tā ir vairāk tāda reaģēšana. Un tas mūsu skats par to soli uz priekšu ir tiešām skatīties nākotnē, un ko tu nevar izdarīt bez visām iepriekš aprakstītajām sistēmām, kas tev iedod tos datus, un tad tu viņus vari skatīties visādos griezumos. Plus arī tā iespēja apvienojot visu nodaļu, teiksim, darbiniekus, ja, dažādā veidā zināšanu līmeņus. Mūsu gadījumā vēl arī ļoti plašu pieredzi par dažādu nozaru, dažādu lielumu un dažādu valstu risinājumiem, kas īpaši varbūt ir tādi svarīgi, tad, kad ir tāds Baltijas līmeņa klients un viņa infrastruktūras sakārtošana. Tas ir uzreiz tāds pilnīgi cits skats, plašāk, daudz, un principā klients iegūst tādu IT nodaļu principā ārpakalpojumā. Ne tikai ikdienā, bet arī tad, kad ir šī attīstības plāni. Jo tas ir tāda neatsverama lieta, jo principā tie, kas jau ir izmantojuši ārpakalpojumu, saprot, ka atkrīt ļoti daudz dažādu ikdienas vadības jautājumu, dažādu maiņu plānošanas, brīvdienas, un tad, protams, mēs arī mēdzam slimot kaut kādās sezonālās tēmās. Un tas, teiksim, pazūd vispār. Tā paliek jau šī IT ārpakalpojuma uzņēmuma, tā teikt, rūpala izaicinājums konkrētajā situācijā, kā organizēt, lai nodrošinātu klientu darbības nepārtrauktību. Tā kā daudz arī ikdienā sastopos ar to, ka ārpakalpojumi mēdz būt dažādi sadalīti, bet tāda vienojošā faktora nav, kas ir mūsu gadījumā pieminētais klientu panākumu pārvaldība. Jā, kas mums te izkrita ekrānā. Tad vajadzētu būt labi. Cerams. Jā, attiecīgi
viens tāds arī cilvēks, kas pēc tam tur rūpi par visu pieminēto, gan tehnikām, gan dažādiem papildus pakalpojumiem, gan visu, kas ir saistīts ar atsauksmēm, uzlabojumiem un tam līdzīgi. Tāds arī kopējais skats. Un tam visam, protams, ir nepieciešami cilvēki, un tas nekādā veidā, ja tas, protams, nav kaut kāds mega liels uzņēmums, neatmaksājās to darīt pašiem. Jā, tas būtu laikam tādā ātrā skrejienā cauri iziet par to, kam būtu jāpievērš uzmanību, ja jūs skatāties šajā virzienā, vai ja jau strādājat ar pakalpojumu, IT ārpakalpojumu, ko vajadzētu precizēt ar savu partneri. Ja jūs it sevišķi zinat kādas lietas, kas varbūt ne tā veicās, tad jāskatās, varbūt kādas atbildes ir tur, un to ir iespējams atrisināt, lai jūsu darbība būtu veiksmīgāka. Mēs domājam, pārslēgsimies, pastīsimies, vai mums ir kādi jautājumi. Šobrīd izskatās, ka nav. Šobrīd vai nu runājām tik saprotami, vai tik nesaprotami. Vai tik garlaicīgi. Ka jautājums šī brīdī mēs neredzam. Ja jums rodās jautājumi kādā brīdī pēc, vai jūs esat gatavi spērt šo soli un iet tieši IT ārpakalpojumu virzienā, tad mēs būsim priecīgi saņemt no jums ziņu vai arī uzņemt jūs ciemos pie mums jaunajās plašajās telpās Skanstas ielā Elemental biznesa centrā. Varēsim pastāstīt daudz detalizētāk gan par mūsu pakalpojumiem, gan visu, kas ir saistīts ar monitoringu, ko Līga jau pieminēja. Bet savādāk paldies par jūsu laiku. Cerams, ka bija noderīgi. Un tad novēlu jums izdevušos atlikušo dienu šodien, un tad lai ir priecīgi svētki. Un tad jau tiekamies kādā citā webinārā. Paldies! Paldies! Visu labu! Atā!